tur vakardien bija ūdens. Re, kur, tur. Te. Te vakardien viss bija ar ūdeni. Re, kur jau supo. Pūkstens ir 6 no rīta. Pūkstens ir 6 no rīta. Labrīt, 6. dienā. Vakardien bija atbraucot ļoti maz mašīnu, un tad šorīt ir izskatās šādi. Man ļoti patīk. Es pamodos no rīta, un šorīt es skatīšos saulēt. Šorīt no rīta būs olas ar tunci. Biju savā rīta skrējienā, tur tālumā gar pludmā. Basām kājām skrēju gar jūras krasta, tas bija. Man jāsaskaita būs pēc kādiem pāris videoklipiem, cik reizes es saku brīnišķīgi šī ceļojuma laikā. Aizgāju, nopeldējos, atvēsinājos. Tagad jābrauc izdzert kafiju. Paliku šeit, vienkārši pārkinga, netālu no Oklendas, 8 km. Tas ir neticami, ka tik tuvu pilsētai var būt tāds skats. Nu, mums jau Latvijā līdzīgi tā jūra tuvumā ir. Šis ir brīnišķīgi. This one? This one? Yes. What is this one? Stomach. What is this? Stomach? Mmm, delicious. Bāc pie tā apjuma. Kādā es iepērkos un kādā es dzīvoju, man pavisam drīz būs jāsāk strādāt, jo... Nu, es iepērkos ļoti daudz. Ļoti daudz, un man būs jāsāk pelnīt naudu. Man būs jāsāk iezdomā kaut kāds veids, kā nopelnīt, lai varētu turpināt šādi dzīvot, jo šādi dzīvot man ļoti patīk. Ļoti patīkam ir pamosties katru reizi citā vietā. Tas ir ļoti interesanti. Bet lai to darītu, vajag labi nopelnīt. Tad jau viss būs čiki briki. Vai ne? Pirku eļu. Mums vajadzētu uzpildīt eļu. Stāv jau vaļā. Ļoti labi. Tagad sapratīsim, kur ir jālai tā eļa. Vienkārši iedegās lampiņa. Tur rakstīts engine oil. Berniņš būs kaut ko iemācījies par mašīnām. Nu, malacis. Sliktās ziņas ir tādas, ka es nezinu, kāda eļa ir jālai iekšā. Un es... Es tiešām no sirds ceru, ka šī būs īstā. Tur ir virsū Red Bull Racings, kā tas ir kūlīgi. Skatīsimies, vai mašīna uz priekšu iet, vai uz atpakaļ. Ak, Dievs! Kā es šeit nonācu?
pienācis patiesības mirklis. Vai vajadzēja lietēt iekšā vai nē? Piedarbinājās. Labi. Labi. Sākums labs. Labi. Labi. Aiziet. Labrīt. Es ceru, ka mikrofons iet, ja mikrofons neiet, es nepārfilmēšu. Breakdowns pēc breakdowna. Iet jau labi. Sestā diena. Otro dienu pēc kārtas palieku vienā vietā, turpat, kur vakar. Mašīnai eļļa ir nomainīta, mašīna skan dīvaini. Nezinu. Es nezinu, ko darīt tālāk. Par sesto dienu tas arī viss. Viss ir labs, kas labi beidzas, un viss, kas beidzas, ir labs. Paldies, ka skatījies.